Dieva mīlestība, Jēzus Kristus žēlastība un Svētā gara sadraudzība vai ir ar jums visiem šajā vakarā. Mūsu pārdomām ieklausīsimies vārdos no Ījaba grāmatas 19. Nodaļas. Ījaba saka, ko vajājat mani, tāpat kā Dievs, nav vēl jums sāta no manas miesas. Kaut tiktu pierakstīti mani vārdi, kaut tiktu tie grāmatā ierakstīti, ar dzels cirtni un svinu, kaut tiktu uz mūžiem iekaut kvintī. Es zinu, mans glābējs dzīvs, un galā nostāsies pāri pišļiem, kad man nebūs vairs āda šīs, tomēr miesā es skatīšu Dievu. Es viņu skatīšu pats, manas acis redzēs, ne citas. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies par Tavu vārdu un lūdzam sveitī mūs Tavu vārdu patiesībā, jo Tavs vārds bija ir un notiek, kā mūžīga patiesība un dzīvība. Āmen. Viena no lielajām Bībeles tēmām ir iziešana no ciešanām. Kā tās pārvarēt tā, lai mēs no ciešanām izietu uzvarēti un stiprāki reizē? Kā pazaudējot redzi un nekad to vairs neatgūstot, tu vari no jauna iegūt gaismu? Bieži saka, ir jāpieņem realitāte, kāda tā ir. Ir jāpieņem arī ciešanas. Taču tās pieņemt nenozīmē, ka aklajiem ir jāpaliek aklajiem. Iziešana no ciešanām tā ir lielā vecās derības tēma, par kuru vispirms stāsta iziešanas stāsts. Ebreju iziešanas stāsts no apspiestības un vardarbīgi uzspiestā vergu darba, no kolektīvajām Ēģiptes valdošu aprindu patvaļīgi uzvegtajām ciešanām. Un Izraēla bērnu ciešanām Ēģiptē Bībele nedod nekādu skaidrojumu, nekādu pamatojumu, nekādu attaisnojumu. Tur nekas netiek runāts par Dieva grību vai Dieva uzviktu pārbaudījumu, no kura var mācīties. Lielais centrālais vecās derības stāsts ne ar pušplēstu vārdu nesasaista ebreju tautas ciešanas ar Dievu, bet gan taisnotrādi. Tikai un vienīgi ar faraona varu. Tas ir viņš un tikai viņš, kurš patvaļīgi un bezsirdīgi uzliek ebreju tautai ciešanas. Kā ir rakstīts, Ēģiptieši nelietīgi paverdzināja Izraēla dēlus un darīja viņu dzīvi rūktu ar smagu darbu, lika tiem mīcīt māls, taisīt ķieģeļus un darīt visu augu darbus, apspiesti tie darīja viņiem visus darbus. Tautas ciešanas netiek aizskaidrotas prom ar idejām par Dieva sodu vai pārbaudējumu. Tās netiek mazinātas, meklējot pašos ebreļos kādas vainas vai grēkus. Un to ir ļoti svarīgi pamanīt. Vecās derības lielais stāsts ir pilnīgi brīvs no tiem automātismiem, kādu satiecībā uz ciešanu jēgu viegu roku izdaram mēs, it kā tik modernie cilvēki, kas bieži nedomājot atgremojam viduslaiku sen jēgu zaudējušās idejas par to, ka ciešanas nāk no Dieva un ka starp grēku un ciešanām pastāv kāda kopsakarība, vai dzied līdzi Kalvinam, kurš reiz teicis, ka visas Izraēla bērnu ciešanas ir samaks par viņu grēkiem un tādēļ pilnīdz, gan viņiem, gan arī mums. Vecās derības lielajā stāstā par to nav minēts ne pusplēšts vārds. Tas vēstī, ka ciešanas ir tādas, kādas tās ir – aklas, tirāniskas, absurdas. Visa tauta ir šo ciešanu skarta, un tāpēc arī visai tautai ir no tām jātop izvestai ārā. Neviens nav cienījamāks, neviens nav svētāks, neviens nav grēcīgāks, neviens nav neko pelnījis, un nevienam nekas nav jāsaprot caur šīm ciešanām. Iziešanas Dievs nav Dievs, kurš no sākuma ciešanas patvaļīgi uzliek un tad žēlīgi un tikpat patvaļīgi no tām atpestī.
Tāds nav iziešanas, eksodus Dievs. Ciešanas nenāk no Dieva, bet gan no eģiptiešu bailēm, ka ebreji varētu viņus apspiest, ja esam šajā stāstā. Un tad, iztēlojoties sevi eventuālo upuru lomā, eģiptieši kļūst par asiņainiem vajātājiem. Un Dievam ar to visu nav nekāda sakara, kā tikai tas, ka viņš nešaubīgi un nesatricinājumi stāv apspiesto pusē. Un šī Dieva skaidrā pozīcija mums ir jāierauga ne tikai Ēģiptes verdzībā, bet arī visās citās verdzībās, kuras piedzīvojam mēs vai mūsu līdzcilvēki. Dieva puse ir absolūti skaidra. Pilnīgi citādi. Tas atklājas vēl vienā lielā vecās derības ciešanas stāstā. Stāstā par Ījabu. Šis stāsts neatstāja vienaldzīgi nevien. Arī tos, kas vēl dzīvo pasakām līdzīgā dzīvē un mūžīgas laimes ilūzijās. Šajā stāstā Dievs pieļauj to, ka Ījabs, šis nevainīgais un dievbijīgais vīrs, tiek nomocīts gandrīz vēl līdz pēdējai asins vasai. Jā, varbūt ķermeniski viņš vēl izdzīvo, bet dvēseliski tiek sadragāts pilnīgi un galīgi. Pats Ījabs savas ciešanas salīdzina ar verga ciešanām un bezcerību. Un tādā ziņā viņa pieredze nav nebūt ar ko citādāk kā tā ebreju kopīgā pieredze Ēģiptes verdzībā. Taču šajā stāstā Dievs nebūt vairs nav apspiestā un nelaimīgā Ījaba pusē. Dievam šajā stāstā atvēlēta pavisam cita loma. Un šī loma ir ļoti daudznozīmīga. Stāsta autors, tā teikt, izmēģina uz Dievu dažādas lomas. Cits starpā visās šajā dievkalpojumā dziedātajās dziesmās ir kāds atsaucis uz Ījabu grāmatas tekstiem. Un šīs dziesmas dziedot, mēs varam padomāt par kādām lomām, Dieva lomām šajās dziesmās vienā vai citā vietā ir runa. Nu, pirmā Dievam iedotā loma ir pārbaudītāju loma. Dievs, lai gan sātanam novelk zināmas robežas, tomēr arī viņu viņš aicina šajā eksperimentā ar Ījabu piedalīties. Nu, literatūrā mēs bieži sastopam pārbaudījumu tēmu, dažāds eksperiments ar uzticību, lojalitātes pārbaudījums, kurus labprāt veic tie, kas pie varas. Antīkā mitoloģijā, bet arī daudzās pasakās čum un muģ no stāstiem, kuros dažādiem maziem un vājiem cilvēkiem ir jāpaveic neiespējamais. Vai dabūt princesi, nabadzīgajam trešajam tēva dēvam ir jāuzvar milzis vai jāizdzer jūra vai jāpārvaiž nakts ar briesmīgiem pūķiem un to un daudz ko citu parasti uzliek ķēniņi, despoti, kur uzstāda tādas spēles noteikumus, kuri parastiem mirstīgiem ir neizpildāmi. Un arī tad, kad pārbaudījums izturēts, uz skatuves neret parādās jauni vēl grūtāki nosacējumi. Un bieži vien tikai ar zvēru palīdzību vai burvi spēku ir iespējams šos pārbaudījumus izturēt. Un mēs no pasakām zinām, ka šiem trešajiem tēva dēliem tad talkā nāk visa radība, saule, mēnesis, kādreiz zvaigznes. Bet dažās pasakās arī ir tā, ka tad, kad tomēr viss prasības izpildīts, centīgajam varonim beigās nocērt galvu. Tāda arī ir pārbaudījuma, kuri jāizcieš Ījabam. Viņam ir jāiznes neiespējamais, kas pašam eksaminētājam iespējams nebūtu pa spēkam. Despots diktē savus noteikumus, Ījaba piedāvājumu akceptēt netiek, Ījabs tiek iemests tādu pārbaudījumu varā, kuras var salīdzināt, varbūt arī piedošana ar eksperimentiem ar cilvēkiem koncentrācijas nometnēs. Nu, izdzīvos vai neizdzīvos? Un kur būs tā viņa spēja robeža? Tomēr vienā lietā Ījaba grāmata atšķiras no sava laika citām pārbaudījumu stāstu un pasaku literatūrām. Pasakās bieži vien stāsts ir par sasniegumiem, par uzvarām, bet te par sāpēm. Ījaba grāmatas īpatnība ir tā, ka tajā šī ciešana tēma tiek savienot kopā ar to, kas uzliek šos pārbaudījumus. Ciešanas ir tas stāsts. Nevis ko sasniegs,
jūra izdzers vai milzu uzvarēs. Nu, kā tad Ījabs uz pārbaudījumu rēķē? Teikā par Ījabu, no kuras ir iedvesmas smeļa Ījaba grāmatas autors, Ījabs paliek nelokāms savā dievbijībā. Ar to viņš izpelnās savas sievas pārmetumus. Taču Ījabs nepaklaus sievas padomam, novāda dievu un mirsti, bet gan cieš, kliedz un cīnās. Teikas par Ījabu morālu ir tā, ka Ījabs arī smagos pārkāpumos nenovērš no ticības, nenoliedz dievu un tādā veidā iztur šo pārbaudījumu. Taču Ījaba grāmata, kas savu ideju rod tajā mans iepriekš minētajā teikā, tā gan turpinās nedaudz savādāk. Ījaba grāmatā Ījabs gan it kā nenovāda dievu, taču viņš konsekventi atsakās būt par pārbaudījumu objektu. Viņš neļaujas šai pārbaudāmā lomai. Viņš netaisās, kā Abrahāms pazemīgi muguru savietas iet ar īzāku nazi kabatā uz upurējumo dievu. Ījab grāmatā mēs jūtam, Ījabs ir stiprāks par šo dievu. Ījabs dara to, ko pasakās dara varoņi tikai tad, kad pārbaudījums jau izturēts. Ījabs saka, nu man pietiek, ne mūžam man dzīvot, mities no manis. Mans dienas tik dvašs. Kas tev cilvēks, ka to paaugstini, ka pievērstam savu sirdi, ka meklē to katru rītu, katru mirku to tirdi? To viņš saka Dievam. Varbūt kāds ar dzirdīgu galvas pamanīja, ka Ījabs te ironiski citē vienu no psalmiem. Mēs to psalmu zinām, pat vienu dziesmu grāmatā ir ar šiem vārdiem. Kas ir cilvēks, ka tu to atceries, un cilvēku bērns, ka tu to glabā? Tu to noviec tik drusku zem dieviem, ar godu un slavu tu to kronē. Taču Ījaba grāmatas dievam ir pavisam cits uzskats par cilvēku nekā tam, kurš psalmos minēts. Te Ījaba grāmatā cilvēks nav tikai mazliet zemāks par eņģeļiem, godināts un slavēts. Ījabs dievu priekšā piesauc viņu pašu vārdu un konfrontē to realitāti. Kas tad tev īsti ir cilvēks, dievs? Kas viņš tev ir? Tāds ir Ījaba kliedziens. Patiesībā, draugs, cilvēks tev ir bezpalīdzīgs pārbaudījuma objekts, mērķis, uz kuru tu izmēģini savas indas pilnās brūtas un būtas un teis citē Ījaba grāmatas vārdus. Šis tirāniskais dieva tēls atklājas vēl daudzos citos Ījaba grāmatas pantos. Mēs varam lasīt, ka dievs atsakās atbildēt, viņš sit par neko, viņš vens cilvēku kā vau medējumu, viņš ved pulks pret cilvēku tāpat kā Ēģipts faraons. Dievs tiek apzīmēts vārdos pāri darītājs, cilvēku bērnu atmetējs, aprijējs, plaisu ievauzējs, vārdzinātājs, satriecējs. Dievs cilvēku pieveic, pārvērš viņu vaigu un aizdzen prom. Pagaidām pietiks. Tas, ko Ījabs piedzīvo, ir tirāniska patvaļa. Un Dievs ir šis tirāns. Kaut arī Dievs zina, ka Ījabs ir nevainīgs. Taču tas netraucē rīkoties netaisnīgi un briesmīgi. Ījabs netaisās padoties šim pārbaudījumam, kuru varenais savam vergam sarīkojas. Viņš iebilst šai spēlē, kurā Dievs viņu ievelk, viņš pieprasa taisnīgumu un tiesu. Ījabs pastāv uz savām tiesībām, viņš netaisās padoties un nokārt galviet caur šīm spīdzināšanām. Iziešanas stāstā Dievs ar Mozu runā kā ar savu draugu, to Ījabs pieprasa arī no Dieva savā gadījumā. Citu lomu Dievam piešķir tā saucamie Ījaba draugi. Viņi cenšas šo Dievu Ījaba acīs padarīt tā kā tādu ticamu. Viņi saka, viņš ir tas sodošais, kas atmaksā cilvēkiem viņu pārkāpumus. To saka Ījab draugi. Šie draugi uzskata, ka Ījab ciešanām un ciešanām vispār ir viennozīmīga saikne ar cilvēku pārkāpumiem. Viņi saka Ījabam, atceries, vai tu vispār atceries, nu kad gan šķīstais ir izdaudēts, kur gan taisnie ir iznīdēti. Nu tā tad, ja kaut kur un kaut kā kāds šķīstais tiek izdaudēts un taisnais iznīdēts, tas taču automātiski nozīmē, ka viņš nav nec taisnis, nec šķīsts.
Viss, kā cilvēks tiek piemeklēts, ir viena nešķīstība un netaisnība dēļ, kas postu ar un moka seju, to arī pļauj, caur Dieva elpu visi zūd un dusma dvaša viņus rī, kā rakstīts, naivi un baisi. Un ja tas uzreiz nav acīm redzams, kas ir tas nodarījums, tad vajag meklēt. Vajag vēlreiz izmeklēt sirdi, vēlreiz visu pārdomāt, vai kaut kur nav pasvēpies kāds nepamanīts grēks, kāds neievērots pārkāpums. Vai nu pašam ir sevi jāizmeklē, vai arī jāmeklē palīdzību pie speciālistiem. Tas ir kā ar sāpēm. Ja kaut kur kaut kas sāp, tam ir kāds iemesls. Neatrod pats, jāiet pie ārsta. Viens ārsts neatrod, jāiet pie cita ārsta. Bet ja rentgens neuzrāda, jātais sonogrāfija. Ja tā neko neuzrāda, tad beigās jāiet pie ekstrasens. Varbūt tas kaut ko atklās. Taču Ījabs nekur iet netaisās. Ījabs netaisās būt kā tāds Ziemeļkorejas darba nometnes ieslodzītājs, kurš nemaz nezina, par ko tur atrodas. Viņš neļauj savu nevainību aizskaidrot prom. Viņš pastāv uz to, ka nav ne pie kā vainīgs un pieprasa atklātu tiesu. Vai tad prokurors pats ir ierodas un uzrāda skaidru un gaišu, ko viņš pārkāps? Un tajā pat laikā viņš, kā jau visu despotu un tirānu priekšā, saprot, cik absurda ir tā cerība, ka šis pārbaudītājs pakļausies taisnīgai tiesai. Ījabs saka, ko tad vai velti nopūlos? Nu, ja es mazgātos sniegu ūdenī un šķīstītu delnas ar sārmu, tad vircas bedrētu iemestu man, ka es rieptos pat pašu drānām. Viņš nav cilvēks, kā es. Kā vai atbild viņam? Kā mums abiem stāties pie tiesas? Pēc Ījaba domām, Dievs nomāja tā gan krietno, gan ļaundari. Viņam nerūp, kuram ir taisnība. Viņam vārds ir vardarbība, nevis taisnība. Viņš nievā tiesu un skaud un valda pēc savas iegribas, un tie arī ir tikai citāti no Ījaba grāmatas. Ījabs izkliedz Dievam to, kas iziešanas stāstā bija pats par sevi skaidrs. Jo iziešanas Dievs pats bija atbild uz Ījaba postu un apspiestības pieredzi. Viņš veda projām no verdzības, nevis te kaut ko runāja un prasīja. Un ziniet, kas ir neparasti? Neparasti ir tas, ka mums joprojām katru dienu ir ar šo Ījabas grāmatu Dievu atkal un atkal cilvēkos jāsastopas. Ka šī dogma par ciešanām kā soda par grēkiem, nu negrib un negrib apklust. Tā atkal un atkal ceļ savu galvu un vienmēr taisni vai kaut kādā brīnumainā kārtā atgūstās un dzīvo. Un Ījaba draugi kā neizmirst, tā neizmirst. Vienkāršāko skaidrojumu tam ir devusi ebreju filosofa Simona Veja. Viņa novēroja, ka cilvēki nelaimē viens pret otru, izturās līdzīgi kā vistas, kuras ar saviem knābjiem noknābā savu ievainoto biedreni. Katrs cilvēks vairāk vai mazāk, pilnīgi automātiski un dabiski, nicina nelaimē nonākušos, un bieži tas notiek pilnīgi neapzināti. Ideja par ciešanām kā soda par grēkiem ir vien šī dabiskā, automātiskā nicinājuma teoloģiski izpausme. Un arī šī teoloģija Ījaba draugu mutē ir pazaudējusi savas pēdējās patiesības graudu paliekas, jo, piemēram, pravietiskajā tradīcijā Dievs sots vecā derībā vienmēr bija atkarīgs no apsūdzēto izturēšanās un spējas mainīties. Šis sots, atcerieties, stāstu par Jonu, vai ne? Šis sots, viņš varēja mainīties atkarībā no cilvēkiem, ko viņi darīja, kā viņi izturējās. No tā visa, tiem dažiem patiesības graudiem šajā teoloģijā, no tā visa Ījaba draugu mutēs ir palikusi tikai dumja frāze, ka ciešanas ir sots par grēkiem. Viens no Ījaba draugiem tāds Elihu, jo īpaši sadistiski izsakās pret Ījabu. Viņš ir sadusmots, viņš saka, gribu, lai Ījaba tiesā līdz galam. Nu, ko šis liecina par grēciniekiem? Ko vairo vainu ar jaunu grēku? Mūsu priekšā pat plaukstas sit, runā pret Dievu. Kāds nu tas Elihu draugs?
patiesībā jau visi šie Ījaba draugi pēdiņās. Ir vairāk tā tirāna un despota draugi, nevis Ījaba draugi. Viņi ir savu instinktu draugi. Viņi novēršas, viņi norobežojas, viņi baidās paši inficēties, viņi baidās nosmērēties, ieķēpāties. Tā ir tā mūsu parastā līdzcietība, ar kuru vēršamies pret nelaimē nonākušajiem. Un tieši šie vārdi, šis naids, šī kaunēšanās, šis nicinājums varbūt rāp daudz dziļāk nekā tās vātas uz miesas. Un tāpēc jau Ījabs savu nevainību tik izmisīgi apzvēra. Tāpēc jau viņš tā kliedz un vaida. Viņš pie savas nevainības turas pēdējiem spēkiem, jo visi, arī viņa draugi, visiem spēkiem cenšas Ījaba no šīs nevainības atraut nost. Jā, bet tad, kad tu esi bedrai, tad bieži vien savu nevainīgumu apzināšanās paliek tikai tāda abstrakcija, tāda mirusa atmiņa par to, kas tev reiz bija. Tie, kas paši piedzīvojuši, piemēram, ilgstoši pratināšanas un spīdzināšanas, pat lasīja vienu grāmatu par Ziemeļkorejas darbu nometnēm, tie liecina, ka ne jau nevainīguma apzināšanās ir tā, kas raksturo sevi, bet naids pret sevi, sevis nicināšana, riebums pret sevi. Tā nevājuma, tā apgāna visu, arī tevi pašu. Kā teica Ījabs, ja es mazgātos sniegu ūdenī un šķīstītu dauns ar sārmu, tad virts bedrē tu iemest mani. Es rieptos pat pašu drānām. Tāpēc būsim godīgi, patiesa līdzcietība ar nelaimē nonākušajiem ir vairāk tāda neiespējamība nekā norma. Arī kristīgā vidē. Un ja kādam tas izdodas, tas patiešām ir brīnums. Es pilnīgi bez jokiem runāju. Tas tiešām ir brīnums. Ja kādam izdodās patiesi nostāties kopā ar nelaimē nonākušajiem, tas ir Kristus darbs. Tas ir līdzvērtīgi staigāšanai pa ūdens virsu, svimot dziedināšanai vai mirušu augšām celšanai. Jo nelaimīgo nicināšanas likums ir tikpat grūti izkustināms kā dabas likums. Un tikai tad, varbūt tad, tikai tad, kad mēs nonākam nelaimē paši, vai arī kādreiz pēc savas gribas apzināti piebiedrojamies, kā Simona Veja to darīja savā dzīvē, un dzīvojam ilgāku laiku kopā ar postā nonākušajiem, tikai tad mēs sākam kaut ko saprast no Ījaba. Un tieši tāpēc jau tas arī ir Kristus darbs, nevis mūsējais. Jo tikai Kristus, kurš ir iemiesojies un nedalīti nokāpis cilvēku postā, viņš spēja patiesi līdzdalīt viņu likteņus, nevis atgramot kaut kādas dumjas teoloģiskas frāzes. Neviens, kurš nav pats bijis Ījabā, to nespēja. Un tāpēc tas ir Kristus darbs, jo vienīgi Kristus to mums var atklāt. Vienīgi viņš, kurš ir nedalīti katrā cilvēkā, klātesoši un spēj mūs ieaicināt šajā viņa mīlestībā un līdzcietībā. Bet ir arī vēl trešā loma, kas atvēlē Dievam Ījab grāmatā. Tā nu ir tā, varbūt pat pēdējā. Nevis pēc kārtas, bet pēc jēgas. Ījab draugi savās runās bieži vien jauc. Taisnīgi sodošo Dievu ar tādu vienkārši demonisku spēku, kura šķīstības priekšā neviens nav šķīsts. Mēs atrodam Dievu, kurš neusicās pat saviem kalpiem un pierāda vainu eņģeļiem, kur nu vēl tiem, kas mīt māvu namos, kam pamata zemes pīšļos proti cilvēkiem, un pat mēnesis nav gaišs un zvaigznes nav šķīstas šī Dieva priekšā, nu kur nu vēl cilvēks, kas tiek nosaukts par tārpu un kāpuru, arī citāti no Ījaba grāmatas. Ja jau šis Dievs ir tik neprognozējams, tik cilvēku nicinošs un viņu vērtību neievērojošs, tad nu tad varbūt taisnība ir Ījaba draugam Elifāzam, kurš saka, nu met mieru, izlīgst ar viņu, turi mieru, tā tu vēl varbūt kaut ko labu sagaidīsi. Nu jā, tas tāds labs draugu padoms. Izlīgt ar to, kuru Ījabs iepriekš nosauc par slepkavu, kurš nešķiro krietno no ļaundara. Ījabam tiek ieteikts nolaist acis, lūgties žēlastību,
cerībā, ka viņš tiks uzklausīts, varēs atkal kalpot un dzīvot, bet ja ne, tad nu jārēķinās, ka kritīs no šķēpa un iznīgs. Un šī Dieva loma patiešām ir kā Jēzus līdzībā par ķēniņu, kurš savam dēlam rīkoja kāzas un tad nosvaktēja visus, kas attiecās uz šīm kāzām ierasties, un kad tas bija pabeigts, tad, protams, paklausīgos kāzu viesus jau atrast vairs nebija grūti, jo kurš tad gribēs riskēt ar dzīvību kaut kādu kāzu dēļ. Vienā brīdī iep grāmatā mēs redzam, ka Dievs sāk iebam atbildēt. Taču ko viņš saka? Izklausās, ka atbildes nāk it kā no pavisam citu līmeņu. Tur netiek runāts par būtisko, bet par dābu, par radību. Tiek jautāts, kur tad Ieps bija, kad tika radīta zeme, un vēl apmēram 70 līdzīgi jautājumi, kas vairāk izklausās pēc tādas spēka demonstrācijas un cilvēku vietas un lomas vēl lielāks pazemināšanas un nevērtēšanas. Jā, viņš runā par kosmogoniju un behemotiem, leviatānu un jūras pūķi, okeāniem, miglu un zibiņiem, un tāds visai labi atbilst kādam, kur atbildes cilvēku ciešanām ir vienkārši viņu nedzirdēšana un ignorēšana. Nu tiešām, kas gan ir cilvēks, kas ir jūsu problēmas vai mūsu problēmas pret okeāniem un galaktikām, taifoniem un cikloniem. Pīsļi un smilšu graudiņi, nebūtiskas radības mēs esam, kurām lielajā kosmiskajā esībā taču nevar būt nekāda tiesība. Citiem vārdiem, ko es gribu sacīt, ka Ieba grāmatas dieviem ar iziešanas dievu un praviešu dievu ir maz līdzība. Jā, pravieši neko nezināja par jūras dziļumiem, behemotiem un kosmogoniju, bet viņi ko zināja par taisnību un tiesu. Kas plūst no Dieva, kā upe no klins. Ieb grāmatā vēl te meklēt radīšanas Dievu, kura radīšanas stāsti pauž viennozīmīgi cilvēkam draudzīgu un cieņpilnu teoloģiju. Ieb grāmata atklāja un pierāda, kādam Dievam nav iespējams ticēt. Tā parāda, kāda Dieva priekšā vienīgā iespēja kļūt par ateistu. Jo Dievam, kuru nevar panest, nav ar iespējams ticēt un uzticēties. Ieb grāmata ir stāsts par Dievu, kura nav, kuram ticēt patiesībā būtu ķecerība, elgdievība, herēze. Taču visu šo ķecerību vidū Ieps spēja pacelt balsi un saukt pēc patiesā Dieva, pēc glābēja. Pēc glābēja no visu tā, kas jāpiedzīvo, kas jādzird, kas jārunā un kam jātic. Un tā pa sēcas durvīm, pavisam nemanām, Ieba grāmatā ienāk ceturtā loma, kas ir pilnīgi citādāk nekā visi trīs iepriekšējās. Ieba saka, es zinu, mans glābējs dzīves, un galvā nostāsies pāri pīšļiem, kad man nebūs vairs āda šīs, Tomēr miesā es skatīšu Dievu, es viņu skatīšu pats, manas acis redzēs, ne citas. Ieps runā par glābēju, pestītāju. Ebreju vārds, kuru te Ieps Ieba grāmatā lieto, glābējs Goel, nozīmē arī atriebējs. Slepkavīgo dievību priekšā Ieps apelē pie citādā dieva. Viņš runā par patieso liecinieku debesīs un savu galvinieku augstumos, pēc kura raud viņa acis. To Ieps reiz redzēs. Šīs glābējs sadragās visas citas lomas, kuras mēs piedēvējam dievam. Un šis glābējs nav nec patvaļīgais pārbaudītājs, Nec savu apsavoto šķīstību ar cilvēka klātbūtu apgānīt nevēlošais visdegunīgais despots, nedz arī zvaigžu, jūru un mākoņu un dabas trīsošais svētums. Glābējs ir Kristus, kura priekšā izūd jautājums par ciešanām un Dievu, jo glābējs ir Dievs, kurš pats cieš, kurš pats ir pie krusta, kurš pats ir Iebā, kurš pats ir Ieps. Ieps uzticas Dievam. Kurš izved tautu no Ēģiptes. Visi pārējie ir tikai faraoni, kuri pataisīti par dieviem. Ieps atsakās viņiem ticēt, un tieši tajā atklājas viņa ticība. Viņš atsakās padoties, pakļauties, nosveikt kompromisu, bet ir gatavs gaidīt uz to, kas vēl tikai nāks.
Tāpēc Ieba grāmatai cauri skan šis pirmkristīgās pasaules sauciens pēc Kristus. Un tas sākas ar atteikšanos ticēt tiem dieviem, kuriem daudzi ticam arī mēs. Patiesa ticība sākas ar ateismu. Ar spēku atteikties un nostāties pretī tam, ko visi uzskata par Dievu. Jo Ieps ir stiprāks nekā vecie dievi. Un katrs cietējs ir stiprāks. Jo vienīgais, kas var kaut ko Iebam atbildēt, ir nevis tas, kurš ciešanas izraisa, bet tas, kurš cieš pats. Nevis mednieks, bet tas, ko mednieks medī. Nevis vajātājs, bet upuris. Tikai tas var nostāties kopā ar Iebu un darīt viņa dzīvi sātu un vaimīgu. Tikai tas var nostāties kopā ar mums un tādu darīt arī mūsu katru dzīvi. Āmen.